Īstenojot iekšlietu ministrijas akciju apskauj Latvija Daktas novada Bērziņu, Šķaunas un Ķepavas pagastos iestādīts pa ozolam. Akcijas ietveros 45 pierobežas pašvaldībās tiek stādīts šis dižais koks, simbolizējot Latvijas spēku un garīgumu. Bērziņu pagastā simtgades ozolu iedāsta valstu robežsardzes pārstāvji. Šoreiz varbūt tās tā galvenā ideja nav varbūt tās tā apzaļumošana. Vairāk jau tā ideja ir valstiskuma. Piederība savai valstī, kad mēs iekļaujamies Vislatvijas akcijās ar mērķi parādīt, ka mēs esam piederīgi un ka mēs tieši ar šiem tie ozoliem stiprinām savu robežu, savu varbūt tās ne tik ļoti to vizuālo robežu, kas ir dabā ar citu valsti, bet robežu kā tādu, kā spēka, garīguma, avotu. Daktas novada Bērziņu pagasts atrodas pašā Baltkrievijas pierobežā. Kādreiz, kad valstis bija vienotas, kaimiņu tautas dzīvojušas draudzīgi. Padomju savainība, es vadāju ābolus, man dārs, divas, trīs kastes ābolu žigulītī. Iekrāmēju, pa dienu izpārdodu, kāda burceņa medus bija, arī medus labi gāja. Un tagad, ja man būtu iespējas vadātu par brīvu, kā saka, nu, bet tagad tak, jāņem nivīzu. Ilgadējie Bērziņu pagasta iedzīvotāji atzīst, pēdējo 10 gadu laikā pagasts ir ļoti mainījies. Sarucis cilvēku skaits un pārsvarā palikuši vecāka gadagājuma iedzīvotāji. Tāpēc, lai iestādītā ozola spēks stiprina pierobežas iedzīvotājus. Es dzimuši punduru sādžā, o te pūrē upētē natoļi. Nu, te izgoju pie vēra, tīmaņu skolā mocējus. Nu, tad strodoju visu laiku, nu... 68. Gada sūku strūdēt par pordevīju veikalā. Pēc tam, 69. Gada izgoju pie vēra tevot iz Bērziņiem. Nu, tā ir tev visu laiku paliku. Līdz ar ozolu stādīšanas akciju apskauj Latviju, Daktas novadā notiek Latgales plānošanas reģiona ozolu stādīšanas talka 100 ozola Latgalē. No visā Daktas novadā kuplas vairāk kā 80 jauniestādīti ozoliņi.